Mēs esam basketbola klubs Jēkabpils. Paldies mūsu līdzinējiem par atbalstu! Ziemassvētku miers lai katrā namā! Laimi, veselība, jaunais gads lai nes! Spēks un izturība lai mūsu ceļa vada! Panākumiem bagāts lai ir jaunais gads! Atver vārtus, atver durvis, Ziemassvētki klāt! Katru gadu tie kā burvis nāk mūs visus mierināt! Lai tie atmirst katrā sirdī, katrā dvēselē! Un kā balta sniega pārslas atnes mieru pasaulē! Gaišs un priecīgs jums Ziemassvētkus! Panākumu stipru veselību, veiksmu un cerību piepildījumu jaunajā gadā! Priecīgs Ziemassvētkus un laimīgi jauno gadu! Veselīgs švent Božego narodzenja i šķenšļīvego novego roku! Veselovo roždestva i šķenšļīvego novego godu! Merry Christmas and Happy New Year! Priecīgs Ziemassvētkus un laimīgi jauno gadu!